kas būs par zaķiem un zaķu te ir daudz bet katru tādu zaķi var kādā vārdā saukt tur runa ir par zaķiem un zaķu te ir daudz un katru tādu zaķi var vārdā saukt zaķis vingrotās vingro, vingro, vingro zaķis vingrotās vingro, vingro, tā zaķis vingrotās vingro, vingro, vingro zaķis vingrotās vingro, vingro, tā Tā ir pēdējais, apats galvenais būs. Tā vārdā saukt, te runa ir par zaķiem, un zaķu te ir daudz, un katru tādu zaķi var vārdā saukt. Zaķis dejotājs, dejo, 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 zaķis dejotājs, dejo, dejo, tā. Zaķis dejotājs, dejo, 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 zaķis dejotājs, dejo, dejo, tā. Tā ir skumīga, skumīga, skumīga. Nekāda gulēšana, nekādos iemeslētkos. Nē, nē, nē. Cita lieta, nē, gulēšana. Ir vēl viena lieta. Ko vēl? Klīķi. Žiemu. Vai bērnu šo satikt? Nu, tad ziniet kā? Man ir viena ļoti, ļoti, ļoti skaista. Dziesma, dzied, zvaigznīte, bet ziniet, jums jāskatās zvani, jums jāpadējo man līdzi. Sarunāt? Jo es esmu galvenais danču meistars! Nu tad ejojam! Jā! Šajā gadā jūs esat varen daudz. Ha, ļoti. Man par to ir ļoti liels prieks. Mūzik! Un es ceru, ka nākošajā gadā jūs būsiet vēl vairāk. Ļoti vairāk. Jā, tāpēc šajā gadā mēs radošu apvienību pasakunājums vēlam jums ir siltākos, skaistākos, mīļākos, radu. Tajā iedegtos gaismiņas mums visiem kopā ir jāsaka Eglīt, Eglīt, iemirdzies! Bet visi jau šo māri mamā mēdījā! Nesanāca! Nesanāca! Saka vēlreiz! Es zinu, ka tas nesanāca, jo reku tie visi kopā
skaista. Cik skaista mēs jau var vēlētos, lai mūsu mežā tāda būtu, bet mēs par to vēl varam parūpēties, jo mums līdz Ziemassvētkiem ir laiks. Drusku vēl ir, jā. Drusku vēl ir. Bet šajā brīdī gan mūsu mīļa sirds. Jo. Lai jums jauka skaisti. Ziemassvēti. Un jauks vakariņš. Šo te citreiz. Jā. Tilču. Pienākšu pie visiem. Konfektīte siedot. Vadīja! Vadīja! Vadīja!